Lai kur mēs būtu, lai kur mēs būtu, lai kur mēs būtu, lai kur mēs būtu, tie esam mēs, tie esam mēs, mēs, tie esam mēs, mēs. Tas ir par mums, tas ir par mums, tas ir par mums. Labdien! Skanējumu Latvijas radio viens viļņos sāk raidījums Globālais Latvietis 21. Gadsimts, un ņemot vērā to, ka mēs raidām no multimediju studijas Doma laukumā 8, tad jūs mūs varat skatīties visā pasaulē un varat to darīt gan Latvijas radio viens mājaslapā, gan arī radio Facebook profilu tieši raidē. Un šodien mums saruna par talantu migrāciju, par smadzeņu jeb augsti kvalificētu speciālistu aizplūšanu, kas ir izaicinājums, ar ko sastopas zinātne, bet noteikti ne tikai zinātne, iespējams arī uzņēmēja darbība šeit Latvijā ar to saskaras. Bet galvenokārt, par ko mēs vēlamies šodien diskutēt šeit, ir kā panākt, lai Latvijā atgrieztos pasaules pieredzi guvušie, un vai varbūt iespējams tā, ka zinātne būs tā joma, kurā mēs nedalīsim mēs un jūs vai te un tur. Un studijā mēs esam aicinājuši Latvijas jauno zinātnieku apvienības valdes priekšsēdētāju Ievu Siliņu. Labdien! Labdien! Hidrobioloģi un pēcdoktorantūras pētniece no Latvijas Hidroekoloģijas institūta Inta Dimanti Demanoviču. Labdien! Labdien! Un šeit studijā vēl ir arī Latviešu ārstu un zobārstu apvienības biroja vadītāja Kamena Kaidaka. Labdien! Labdien! Šeit ir Latvijas Universitātes diasporas un migrācijas pētījuma centra vadošā pētniece Baiba Bela. Labdien! Labdien! Un lai mums nepārmestu to, ka mēs 8. martā šeit tikai dāmas esam sapulcējušās, mēs esam aicinājuši studijā arī Jāni Kreili, kurš pārstāv gan biedrību ar pasaules pieredzi Latvijā, bet nu galvenokārt tāpēc, ka jūs esat dibinātājs un vadītājs darba vakanču portālam yourmove.lv. Labdien, Jāni! Sveik. Sāksim ar to, ka mēs par pamatu šai diskusijai šodien esam ņēmuši to, ka jūs, Baiba, un jūs kolēģi ir izpētījuši zinātnieku diasporu sadarbības tīkli un iespējas, un tas pirmais jautājums, vai tiešām mums ir pamats satraukumam, ka mēs zaudējam tos gudros cilvēkus, kuri palīdz attīstīt kā zinātni tā uzņēmējdarbību un visas citas jomas, vai ir pamats sist pie lielā trauksmes zvana. Ieva? Es teiktu, ka galīgi nav pamats sist pie trauksmes zvana, tāpēc, ka zinātne, kā augstu, tā teikt, augstu intelektuālu nodarbu un tā, migrācija tur ir pilnīgi norma. Tas tur, principā, tā ir joma, kurā mums nevajadzētu vispār satraukties par robežām. Mums nevajadzētu satraukties, ka cilvēki iet prom un nāk atpakaļ. Mums vajadzētu vairāk reklamēt sevi, lai šie vairāk cilvēki brauktu pie mums. Šī ir un būs atklāta nozara, vienkārši mums vajadzētu vairāk izmantot Latvijas potenciālu, Latvijas iespējas. Mēs jau ļoti daudz ko labi daram, taisamies darīt vēl vairāk, un būtu vienkārši jākāpina mūsu pašu apgrieziena. Inta, jūsu viedoklis par to ir vai nav jāsit pie trauksmes zvana, kaut vai tā iemesla dēļ, ka jūs pati esat savu laiku pavadījusi ārpus Latvijas, un šobrīd jūs esat šeit, jūs esat Norvēģijā 6 gadus, ja es nekļūtos bijusi. Gandrīz 10 patiesībā. Jā. Nu, kāpēc jūs esat atgriezusies? Tur nebija labi? labi varbūt visur. Es atgriezos, jo man gribējās jaunus izaicinājumus, jaunu pieredzi, jaunas iespējas. Turklāt es jutos sevi kā zinātniece attīstījusi tik tālu, ka man bija sajūta, ka es varu nu jau ne tikai ņemt, bet arī dot, un es vēlējos dot šeit Latvijā. Un šobrīd, ko jūs darāt, kas ir tas jūsu pienesums Latvijas zinātnei? Es esmu ieguvusi pēcdoktorantūras pētniecības grantu Latvijas Hidroekoloģijas institūtā un strādāju šobrīd pie starpdisciplināra pētījuma, kas ir ļoti inovatīvs ne tikai Latvijas, bet arī pasaules līmenī. Baiba, es pirms iesaistu pārējos gribu jautāt jums, man kaut kā šķiet, ka jums varbūt ir cits skatījums, nav jāsit pie trauksmes zvana? Nu, tur es varu piekrist Ievai, ka šobrīd zinātne ir faktiski globāla būšana, un viņa nevar attīstīties lokāli, un tas, kas ir ļoti svarīgi, tieši, lai šī globālā talantu un smadzeņu aprita arī Latvijas zinātnē būtu intensīvāka, un tā sadarbība būtu intensīvāka. Līdz šim nevar teikt, ka viņas nav laikam, ja? Viņa ir, bet viņa faktiski ir diezgan nepietiekoša, un tur, kur ir jāsit pie lielā zvana, tomēr ir tas, ka ja mēs nacionāla attīstības plānā un citos rakstam, ka mēs gribam būt inovatīvi,
inovatīva ekonomika, tad kā lūdzu var būt inovatīva ekonomika, ja mums zinātnē ir viens no visa zemākajiem finansējumiem Eiropā? Kā arī viens no zemākajiem zinātnieku īpatsvariem nodarbināto sastāvā, nu pilna laika vienībā skatoties. Un tas ir tas, par ko ir jāsit pie lielā zvana, jo mēs nevaram dabūt uzrāvienu, ja tās, ja tām smadzenēm ir tik maz skābekļa šeit. Es gan gribētu atgādināt, ka šis tas brīdis, ka izskatās, tas mainīsies, jo zinātne tagad ir prioritāte, visas partijas ir solījušas šo finansējumu pieaugumu un notiek arī aktīvs darbs, lai tas tā tiktu darīts, jo ir gan darba grupa, kas izstrādā pierādījumus un strādā ikdienā ar šiem lietām, lai finansējums tiktu dots klāt, gan arī jauna aizlietības un zinātnes ministrs Šuplinskas kundze, arī viņi ir aktīvi interesēti, lai šis finansējums tiks atdalīts pēc rezultātu orientēta modeļa, tādā veidā, kur mēs dabūnam atpakaļ no šī, te nevis vienkārši caurā mūsu nucā likt kaut ko iekšā un skatīties, kas sanāk, bet to izdarīt tā, lai mēs dabūtu šo te rezultātu no investīcijām. Bet vai mēs varam teikt, ka finansējums tā ir viena no galvenajām atslēgām, lai attīstītu Latvijas un diasporas zinātnieku sadarbību? Sadarbība ir viena lieta. Mums vajag zinātniekus, kas šeit rada pievienoto vērtību, un zinātne tie nav tēriņi. Tā nav iztērēta nauda, kā piemēram ārstniecības izdevumi, pensijas, visas citas ļoti vajadzīgās lietas. Zinātne ieguldītā nauda atgriežas tautsaimniecībā, tikai tas notiek pēc gadiem. Parasti, nu, 10, 15, 20 gadi, un mums jāsāk ātrāk guldīt iekšā, lai mēs būtu atpakaļ. Tāpēc mums vajag cilvēkus, kas strādā un rada vērtību šeit. Un patiesībā mums pat nav svarīgi, vai viņi ir piedzimuši, runājot latviski, vai viņi ir atbraukuši no citurienes. Jāni, jūsu loma talanta migrācijā? Jā, principā mēs dibinājam tātad Your Move ar diviem mērķiem. Protams, pamata mērķis ir palīdzēt darba piedāvājumiem tiem, kas grib atgriezties Latvijā. Un, mēs tieši redzam, ka visā šajā teiksim, darbu un prasmi sadalē tieši augstu kvalificētam darbaspēkam, jau prasmīgiem cilvēkiem ar izglītību, speciālistiem, jauniem profesionāļiem, ir vislielākās iespējas, un šobrīd privātajā sektorā arī tas atalgojums ir pietiekams. Bet tajā pašā laikā mēs arī strādājam ar ārzemniekiem, kas vēlas pārcelties uz Latviju. Tātad cilvēki. Vispār parasti tas ir cilvēki, kas grib braukt līdzi mūsējiem, bet nu, ir noteicis joms, kur mums ir akūtas cilvēku trūkumas un kur arī cilvēki vienkārši grib pārcelties. Tāpēc es īsumā piekristu, ievai, teiksim, ja mēs runājam par darba spēka piesaisti, nu, ņemsim piemēru no igauņiem. Viņi vairs nerunā tikai, kā dabūt savējos apakaļ, viņi runā, kā mēs dabūsim no visas pasaules talentīgas cilvēks, kur strādās mūsu IT jomā. Līdz ar to es domāju, tas modelis zinātnē ir vēl akūtāks, vai ne, lai tās sadarbības veidotos. Latvijai ir jāvarās vaļā un jākļūst daudz starptautiskākai. Jautājums, vai mēs esam gatavi vērties vaļā, vai Latvijas zinātnieku sabiedrība ir gatava atvērties? Jā. Un jāsaprot, ka tā lieta, ko mums vajag, nav sadarbība. Mums patiesībā vajag rezultātu. Mums vajag, lai mūsu dzīves būtu labākas. Un mana un jūsu vispārējā dzīve būs labāka tad, ja zinātnieki varēs strādāt, radīt izgudrojumu vērtību, kas tālāk tiks transformēta uz sabiedrību. Tas tas lielais mērķis. Un šita sadarbība starp latviešiem un diasporas zinātniekiem ir tikai tāds teikt, nu, maz posmiņš, kas varētu palīdzēt šim lielajam mērķim, lai mēs un mūsu bērni tā skaitā dzīvotu labāk. Es gan gribētu precizēt, tāpēc, ka tas, ko rāda pētījumi, kad zinātnieki, kam ir plašāka startautiska sadarbība, ir arī produktīvāki. Un tur, protams, var diskutēt, vai tā produktivitāte ir, tā teikt, pirms sadarbības vai pēc sadarbības, bet tie abi faktori ir ļoti savstarpēji cieši saistīti. Un par to, vai zinātni Latvijā ir atvērta, es teiktu, ir dažādi viedokļi, tāpēc, ka, piemēram, arī, nu, te mēs varam sākt ne ar galvenajiem rezultātiem, bet ar dažādiem rezultātiem no pētījuma, tomēr pietiekam liels īpatsvars diasporas zinātnieki ir saskārušies ar nevēlēšanos sadarboties tieši no Latvijas zinātnieku puses, un arī komentāros atsevišķās anketās bija rakstīts, ka šī ir, nu, ka Latvijā viņi redz to zinātnes telpu kā slēgtu klubiņu, kur nelabprāt laiž citus iekšā, tā kā ir ļoti atvērti sadarbībai, bet ir arī tādi riska momenti šeit. Bet vai nav tā, es vispār, nu tā no malas vērotājs, kurš nav tajā visā cauri un cauri iekšā, vai tas tomēr neieskicē vispār mūs, nu, protams, mēs nevaram teikt, nu, latviešus, ka mēs tādi esam, bet vai, nu, pats fakts, ka biedrība ar pasaules pieredzi Latvijā šeit darbojas un pietiekami veiksmīgi darbojas, ka tas nav jau rādītājs tam, ka tad, kad tu atbrauc atpakaļ, tu zināmā mērā esi zaudējis, nu, kaut kā
kādu saikni ar tiem cilvēkiem, kuri ir šeit, un viņi vairs tevi arī kā savējo nepieņem, nu tā par visiem 100%, un tad tiem, kuri ir atgriezušies, nākas dibināt savu kaut kādu vēl atsevišķo klubiņu, kurā tad satiekas tie, kuri ir bijuši ārpus, zina, kā ir ārpus un atgriezušies, tad rosās šeit, nu tādā atkal noslēgtā vidē, vai jūs tomēr jūtat, ka jūs vieno. Es teicu, man jāsaka gan jā, gan nē, jo tiešām aizbraukšanas stāsti un tas, cik ilgi cilvēki dzīvojuši ārzemēs, ir ļoti, ļoti atšķirīgi. Līdz ar to var būt cilvēki tiešām, kuri pavadījuši 10-15 gadus, un viņiem tiešām šeit vairs nav nekādu saikņu. Lielākā daļā tomēr kaut kādi kontakti paliek, bet tāda lielākā tāda kopiena varbūt, ka nē. Un mēs arī biedrības un kustības iekšienā esam aptaujājuši cilvēkus, un tā frāze, kas parasti atkārtojas, ir meklēju sev līdzīgi domājošos. Un mūsuprāt, tomēr tas, ka tu aizbrauc, kaut nedaudz padzīvot citā valstī, tomēr vismaz, nu, tas noteikti pavēr plašāk domāšanu, un cilvēks redz, ka vismaz kaut kādas lietas var darīt vismaz vēl vienā veidā. Līdz ar to varbūt tas ir kaut kas tāds, kas arī mazliet, nu, liek tā kā čupoties, vienkārši sakot, un tieši arī tā pieredze, ko nozīmē braukt atpakaļ, vai ne, bieži vien cilvēks arī mēģina atrunāt, ne, ka te viss ir slikti. Tajā pašā laikā mēs jau arī parādīja, ka ir veiksmīga piemēra, kur cilvēki tiešām atgriežas, viņiem iet labi, un viņi gatavi uzklausīt, palīdzēt citiem. Nu, tas ir tas, ko mēs arī ar šo raidījumu vēlamies nodot informāciju gan tiem, kuri mūs klausās šeit Latvijā, gan arī tie, kur klausās mūs ārpus Latvijas, bet par to pieredzi runājot Latvijas šo ārstu un zobārstu apvienība ir dibināta 1947. Gadā tieši tajā brīdī, kad lielākā daļa augsti kvalificētu gudro prātu bija spiesti atstāt Latviju, un tā šobrīd jūs varat tā trīs vārdos pateikt, kas tad īsti ir latviešu ārstu un zobārstu apvienība, jo par to, kādi ir tie mērķi, pēc īsa mirkļa uzklausīsim video stāstā. Jā, trīs vārdos laikam pateikt neiznāks, jo pats nosaukums mazliet garāks, bet faktiski tā organizācija tiešām ir starptautiska organizācija šobrīd, viņa ir sabiedriska organizācija, neviena no valstīm viņu nesponsorē, tātad tie ir profesionāļi, tie ir ārsti, zobārsti, kas apvienojās 47. Gadā, kad devās visi trimdā. Un lai bet vai atslēgs vārds ir latvieši? Viņu nosaukuma atslēgs vārds ir latviešu ārstu, bet nacionālā piederība netiek šķirota un netik šķirota arī 47. Gadā. Vienkārši procentuāli tajā mirklī bija vajadzīgs svarīgi, lai tā ir vienojošā organizācija, un neviens neskatījās pasē, kas tu esi pēc tautības. Arī šobrīd neviens pasē neskatās, kas tu esi pēc tautības, un realitāte ir tāda, ka tautību pārstāvniecības ir dažādas, bet, protams, tā kā tā saikne ar Latviju, izbraukušie pamatā bija latvieši, tad es nevaru teikt, ka viņi ir multinacionāli šobrīd. Viņa procentuāli noteikti lielākā daļa ir latviešu. Bet es ļoti īsi gribu pateikt, ja man ir iespēja pateikt par to trauksmes zvanu. Es nevaru pateikt par visām nozarēm, zinātni ļoti plašs lauks, bet es varu runāt par medicīnu, un medicīnā trauksmes zvans skan jau vairāk kā 10 gadus. Principā 30 gadus, un principā visi pie tā ir tā pieraduši, pie šī trauksmes zvana. Nu, tas ir vispār uz to tieši nekā nereaģē, un tā tendence no Latvijas aizbraukt jaunajiem. Medicīnas augstskola negatavo zinātniekus, viņa gatavo ārstus, kuri no tiem pēc tam kļūst par zinātniekiem, tas ir liktens. Sagadīšanās apstākļi, protams, intereses ir, bet faktiski beidzot augstskolu, ja students paliek pēc augstskolas beigšanas šeit Latvijā, iet rezidentūru un turpina strādāt, tad viņš kā zinātnieks vismaz sākotnēji būs šeit. Ja viņš pēc studijām tūlīt aizbrauc prom, tur ārpus Latvijas iziet rezidentūru, kļūst par zinātnieku, tad visticamāk viņš kā zinātnieks būs ārpus Latvijas. Viņa saikne ar Latviju, jā, viņa būs, bet tas noteikti nebūs stāsts par to, ka viņa pamata darba vieta ir Latvijā, un zinātne Latvijā no tā iegūs, bet kā no jebkura vies lektora, no kura vies zinātnieka, un zinātnes potenciāls, ja mēs ļaujam tik brīvi visiem aizbraukt, kas ir pilnīgi normāli, es neesmu no tiem, kas saka, ka tagad pieķēdēsim un neļausim, bet es saku, kad ir jārada vide,
no kuras cilvēks negrib braukt, jo dabiski nav, ka cilvēks grib braukt no dzimtenes projām. Un arī visi studenti, medicīnas studenti, ar kuriem ir runāts un kuri mācās šīs daudzās valodas tieši ar domu, lai viņiem būtu tiešām visa pasaule vaļā, viņi neviens nebraukt no šajienas prom, ja medicīnā būtu normāls atalgojums, būtu normāla attieksme pret medicīnas jomā strādājošiem, sociālās garantijas, un tas viss, ko viņi ierauga savas pieredzes braucienos ārpus Latvijas un ļoti labprāt gribētu iedzīvināt arī Latvijas medicīnas sistēmā. Bet par to, kādi ir mērķi un tie darbības pamatprincipi latviešu ārstu un zobārstu apvienībai, mēs uzzināsim fragmentā no filmas, kas ir tapus apvienības 70 gadu jubilējai par godu, un mēs dzirdēsim runājam Uģi Gruntmani, Dainu Dreimani, Gundaru Katlapu, Robertu Ozolu un arī Ēriku Niedrīti. Būtībā mūsu vīzija ir mūsu devīzē, bet darīt visu iespējamo palīdzēt Latvijas ārstiem un vispār visiem Latvijas ārstiem, kas grib redzēt Latvijas medicīnu godīgāku, caurspīdīgāku, saprotamāku, mazāk top-down, bet teiksim vairāk, ko es sauku par egalitārāku sistēmu. Patreizajās Lāzes moto un devīze un misija ir palīdzēt latviešu studentiem, rezidentiem, jaunajiem ārstiem turpināt viņu izglītību un arī veicināt komunikāciju savā starpā sazināšanos, sastrādāšanos starp ārstiem, kas ir izkaisīti visās pasaules malās. Lāze priekš manis nav tāda abstrakta organizācija vai kaut kāda briesmīgas vēsturis. Tā nav tā vēstura, kas Lāzai bijusi kādreiz. Lāzai tagad man šķiet ir pilnīgi jauni mērķi, ir jauna organizācijas struktūra. Nu, tie galvenie mērķi ir palīdzēt Latvijas studentiem, ārstiem dabūt labāk izglītību un braukt uz Ameriku un labāk training un daudz no Lāza biedriem nāk un dod lekcijas un palīdz studentiem. Mēs savā kopā Amerikā dzimušie ārsti un Latvijas ārsti un braucam šeit palīdzēt, bet tā palīdzība tagad izmainījusies, kur agrāk bija medikamenti un tā tagad jūs visi esat bagātāk, gudrāk un tā tagad vairāk tikai var tā doma izmainīt. Lūk, par domu apmaiņu mēs arī šodien šeit raidījumā globālais Latvijas 21. Gadsimts, un tas pamats ir Latvijas zinātnieku diaspora sadarbības tīkli un iespējas pētījums, kas ir nu, mūsu pamatā šodien mūsu sarunai, un tad es arī iesaistu Baiba jūs sarunā, lai mēs varētu iet tālāk uz priekšu, tad pētījuma no tās galvenās atziņas vienu jūs ieskicējāt, bet nu, kas ir vēl tas, un pārējie sarunas dalībnieki, tad savukārt savas piebildes un skatījumu uz to, ko pētījums parāda. Droši vien tas pirmais vispār pētījums ļauj mums ieskatīties, cik vispār plaša ir Latvijas zinātnieku diaspora. Nu, tur vajadzētu vēl drusciņu plašākā veidā vāktos datus, bet tas, ko mēs apzinājam, ir apmēram 600 cilvēki. Es domāju, ka ir vairāk noteikti. Un ar aptaujas anketu aizsniedzām mēram 230 no 30 valstīm. Un tas, kas varbūt ir ļoti būtiski, kad apmēram 70% no tiem, ko mēs aizsniedzām, arī dažādos veidos jau sadarbojas ar zinātniekiem Latvijā. Un gandrīz visi, ja vairāk kā 90, vēlas sadarboties. Nu, tur ap 70 ļoti, vai lielā mērā, un 25% tā interese sadarboties būtu atkarīgi no apstākļiem. Varbūt tas, kas ir būtiski, mēs arī tieši to tīklošanos skatījāmies, ka tur ir ļoti pozitīvā tā tendence, ka tie sadarbības tīkli jau ir eksistējoši. Un tas, kas ir iespējams, ir viņas iespējams attīstīt tālāk. Un tas, kas mūs pārsteidza, tad bija jautājums par naudu, ja, cik nauda ir svarīga. Ja? Nauda ir svarīga, bet ļoti svarīgi ir arī šī atvērtība un tiešie kontakti, jo mēs nebijām gaidījuši, ka globālajā 21. Gadsimtā, kad mēs ļoti labi varam sakomunicēt arī caur internetu, tieši klātienes personiskām attiecībām, un klātienes tikšanās reizēm varētu būt tik liela nozīme. Tas mums pašiem bija pārsteigums, ka tas ir ļoti būtisks sadarbības sekmējošs
faktors. Tas īstenībā ir tas, ko mēs arī tagad varam redzēt tabulā, ka viens no jautājumiem, ko jūs arī esat uzdevuši pētījumā, proti, cik lielā mērā nu, tie nosauktie faktori, kas tur vēlāk parādās, ir ļāvuši uzturēt saites ar zinātniekiem Latvijā, un te mēs redzam, ka ciešas personīgās attiecības ar konkrētiem cilvēkiem Latvijā ir tas, kas ļauj noturēt, nu, un tad tur mazliet mazāk procentu ir tad, ja tu piedalies regulāri kaut kādās konferencēs vai semināros šeit Latvijā. Tomēr tur ir tā būtiskā lieta, ir tā, ka aizbraucot prom no Latvijas, tās saites izzūd. Tomēr vairāk kā pusē viņas izzūd vai vājinās. Vai mēs varam runāt par to, ka aizbraucot sadedzina visus tiltus? Nē. Nē. Nav jau nē. Tā, ka viņus kāds sadedzina. Viņi kaut kur izplēna varbūt dabiskajā gaitā. Bet, Inta, jūs, piemēram, tūdaļ turpināsim, bet jūs, Inta, bijāt prom teju 10 gadu un nesadedzinājāt tiltus. Kas bija tas, kas jūsu to saikni noturēja? Kas ir tā jūsu pieredzes veiksme? Tas bija drīzāk personīgās attiecības, draudzīgas attiecības. Ar ko? Ar savas jomas cilvēkiem, jo, protams, ka mēs labprātāk sadarbojamies ar tiem, kuri mums patīk, ar kuriem ar laiku mēs arī iedraudzējamies, kuri mums ir arī, nu, tā teikt, kaut kādā veidā tuvāki tīri tādā saprašanās ziņā. Un tie tilti, viņi izzūd, tāpēc, ka diennaktī laika ir tik, cik ir, un tev ir jābūvē jauni tilti, un kaut kādā brīdī, sevišķi, ja tu strādā 100% slodzi ārzemēs, un ja tev ir uzdevums būvēt savu komandu tur, tad ir pilnīgi loģiski, un tas ir tavs arī nu, darbs, ar ko tu pelni naudu, ir pilnīgi loģiski, ka tur laiku tās saites, kas ir šeit, viņas vājinās, bet tas nenozīmē, ka viņas izzūd, un ir labi viņas atstāt tā, lai tu jebkurā brīdī var atkal tur atgriezties, saglabājot šīs te draudzīgās attiecības. Jums savukārt ieva pieredze stāsts, kur nu, tos tiltus nesadedzinot cilvēks atkal atgriežas vai ja arī neatgriežas, jo nevienmēr tas nozīmē, ka tā sadarba, nu, darbs šeit nozīmē, ka ir jāpamet tā brīža mītnes zeme visticamāk. Nu, mana pieredze rāda to, ka zinātnē atšķirībā no kāda mazāk kvalificēta darba, zinātnieki brauc uz kādu konkrētu vakanci, kas nozīmē, ka viņi nebūs, es gatavu mazgāt trauks, es braucu uz jebkurien, es zinu, ka trauki būs jāmazgā visur, man darbs būs. Bet, ja es vēlos darboties zinātnē, un tā noteikti ir jau kāda konkrēta joma, kurā es esmu ļoti laba, man der tikai ļoti konkrēta vakants konkrētā vietā. Un tā lieta, kur mēs, kā Latvija, varētu būt spēcīgāk, mēs varētu vairāk dot ziņu par šīm iespējām, jo iespējas ir, mēs arī apvienībā konsultējam cilvēkus, Rīžam zvanu no Amerikas, no tas paši Norvēģijas, no dažādām vietām. Cilvēks vienkārši, tiešām, pie jums var braukt, izmantojot apvāršanas 2020 finansējumu, pie jums ir tāds pēcdoktorantūras programma, kā šobrīd Rīna atbraukusi. Cilvēki vienkārši nezina par šīm iespējām, jo, protams, reģionālie cilvēki, kas ir gatavi mobilitātei, viņas biežāk ir šajā vecuma grupā, kad viņiem ir jau ģimene. Nozīmē, ka viņiem ir partneris, iespējams, ka viņiem ir mazi bērni ar visām izrietošajām sekām, viņiem nav daudz laika pētīt internetā, kādas Latvijā ir iespējas. Līdz ar to mums šīs iespējas ir jāpiedāvā, ja mēs vēlamies viņus iegūt pie sevis. Nu, bet tā apziņošana, jā, Vaiba? Te ir ļoti svarīgs tas papildinājums, jo tas jautājums aizgāja tā kā sadedzināt vai nesadedzināt tiltus, bet tas, ko mēs redzam, tikai 16% no tiem, kas ir emigrējuši no Latvijas, nevis dzimuši diasporā, ir ieguvuši doktora grādu Latvijā. Tas nozīmē, ka savu zinātnieku karjeru viņu pamatā ir veidojuši ārvalstīs, un daudzi vispār nav Latvijā zinātnē nekad strādājuši, un tas nozīmē, ka viņiem ir grūtāk tās saites. Un viņiem pat nebūs šie te tilti, kas būtu nebūtu vai jārādās. Tieši tā, viņiem to tiltu nav, viņiem ir viņi jāveido. Tieši tā. Es gribēju mazu repliku saistībā ar tiltiem. Runājot par tiltiem, tas, ko pateica Āda Urtāna, viņa pat laban ir no Norvēģijā strādā, viņa ir no jaunā emigrācijas viļņa, kā mēs sakam. Viņa teica tā, ka aizbraucot uz turieni, ir grūti, tad tu adaptējies, ieņem kādu noteiktu stāvokli, un tad tu jau esi atvērts ne tikai ņemt, ne tikai iedzīvoties jaunajā vidē, bet arī dot, un tāpēc arī tās saiknes starp ārpus Latvijas esošajiem ārstiem un Latvijā esošajiem jaunajiem studentiem ir ļoti ciešas, jo šie individuālie kontakti izveidojas, un liels palīgs mums tur ir studentu asociācijas, kuras aicina, kuras gatavo savus biedrus, lai viņi nāk, klausās, lai šie pieredzes stāsti viņus motivē. Un tas, kas attiecas uz medicīnas jomu, tur ir ļoti grūti runāt par iespēju viegli atgriezties, jo ārstniecība medicīna ir reglamentētā profesija. Un
ir mazlietiņa amizanti, kā Amerikas profesors Latvijā nav profesors. Jā, šis arī ir jautājums, vai šo reglamentēto profesiju ārpus Latvijas iegūtais grāds vai izglītība būtu atzīta šeit, šis dokuments būtu atzīts Latvijā, vai tas kaut ko varētu mainīt? Tur tā atzīšanas procedūra varbūt ir jāvienkāršo, vai teiksim, kaut kādā citādā veidā jāorganizē. Šobrīd tas ir pietiekami sarežģīti, jā? Tas ir ļoti sarežģīti. Es varu pateikt konkrēti, gāja runa par zobārstiem, kuri vēlējās labdarības projektā no ļoti prestīžas Amerikas klīnikas, Kalifornijas goda konsuls lūdza mūs palīdzēt, vai viņi varēs atbraukt šeit un labot zobus bērnam bērniem, nu, jebkuram trūcīgajiem bērniem, kuriem nav šāda iespēja un kur reģionā, kur šo pakalpojumu, nu, teiksim, pa valsts līdzekļiem nevar nodrošināt vai arī nav ārstu, kas to izdara. Un tad pētot to, kādi ceļi ir jāiet, lai viņi drīkstētu to darīt, mēs sapratām, ka tas nenotiks, jo tā atzīšana ir vismaz pusgadu, kā teica augstākās izglītības centrs, jūs rēķināties ar to mirkli, kad viņi sāks kārtot, līdz mirklim, kad saņems atzinumu, ka paies vismaz pusgads. Tas ir pārāk, nu, traks laika periods, bet ko tur var mainīt, jā? Principā, jā, gribēju, laikam, nu, kaut kāda pozitīvā, vismaz cerība ir ar to, ka šī saruna tika pacelta, tad, kad tika izstrādāts diasporas likums, gan mēs to darījām, gan diasporas organizācijas, tā problēma ir nolikt uz galdu, un tam tiek meklēts risinājums. Nu, tādā ziņā. Es kā nereglamentētas profesijas pārstāvis arī dabūju atzīt savu diplomu šeit, un tas vienkāršais process jau liekas tāds, vai tiešām tas bija vajadzīgs, ne, bet nu, es absolūti neapskaužu ārstus, arhitektus un visus pārējos. Būmīgs. Bet par to, ka tas brīdis, ka tad, kad tu esi apjautis sevi un esi sapratis, ka tas, ko es esmu ieguvis, varu kādam dot, to mēs todaļ ieklausīsimies, jo mums atklās tie ārsti, kur tās vērtības ir apzinājušies savās dzīvēs, un tās būs Vineta Juhņēviča, Vineta Začesta un Alda Urtāna fragmentā vēlreiz no Latvijas ārstu. Latviešu ārstu un zobārstu apvienības 70 gadu jubilejas filmas. Šī ir sava veida izaugsme mums visiem, gan tiem, kas dzīvo Latvijā, gan tiem, kas mēs esam ārpus Latvijas, jo mēs viens otram palīdzam un augam un attīstamies, daloties pieredzē. Šāda sanāksmes dod iespēju satikt savus kolēģus no visas pasaules, un tas dod iespēju ārstiem sajusties piederīgiem. Mēs esam latviešu ārsti, lai ir Latvijas izcelsme, mēs esam ārsti, un mēs visi gribam kaut ko dot. Un tad, kad mēs nonākam tādā zināmā savā attīstības stadijā, kad gribam kaut ko dot pasaulē, tad šī ir lieliska iespēja. Galvenokārt šī ir iespēja dot, kad mēs jau paši esam kaut ko sasnieguši ārzemēs, bet arī neredzam iespēju, kā mēs varam dot Latvijai. Un tad viens no šīs dienas konferences mērķiem arī ir apkopot visas idejas un domas, un apkopjojot šo informāciju, mēs varam vēl labāk palīdzēt Latvijai nekā individuāli. Tas bija no filmas par par latviešu ārstu un zobārstu apvienību 70 gadu jubilejas, nu tāds apkopojums, bet šobrīd mēs esam video zvanā sazinājušies ar Aija Lūli, migrācijas pētnieci, kur šobrīd ir Londonā. Sveicināti, Aija! Labdien! Aija, ko jūs šobrīd darāt Lielbritānijā? Es strādāju pētniecības jomā jau ilgus gadus un strādāju arī universitātē kā pasniedzēji un ļoti aktīvi sadarbojos ar Latviju. Bet tas jūsu skatījums uz talantu vai augsti izglītotu prātu migrāciju, cik pamatotas ir bažas un vai mēs varam runāt par kādām jomām, kuras nu, no jūsu skatu punktu raugot varētu būt nu, tās apdraudētākās? Nu, jautājums ir ļoti nopietnas. Man jācitē Igaunijas prezidenti, kurš teica, ka mūsu lielākā vērtība ir starp mūsu ausīm, vai ne? Un attiecībā par augstāko izglītību un pētniecību ir tā, ka tā ir joma pati par sevi. Ar saviem principiem, tā skaitā arī ar saviem diplomātiskajiem principiem, kā cilvēki sadarbojas, kā universitātes sadarbojas savā starpā ar rekrutēšanas principiem un tam līdzīgi. Šeit man ir jāteic, ka Latvija ir salīdzinoši maza valsts. Un mēs varam domāt par to, ko katrs individuāli var sniegt Latvijai kā pētnieks,
un kā augstākās izglītības pārstāvis. Tomēr panākumi, kā to liecina neskaitāmi pierādījumi, balstās investīcijās. Izglītībā un pētniecībā ir jāinvestē un ir jāinvestē sadarbības programmās. Un tikai šādā veidā mēs varam panākt tiešām būtisku izrāvienu, jo tāda individuāla sadarbība, ka cilvēks nāks un dos savas zināšanas vai dos savu talantu, cilvēki tiešām to dara un dara pat ļoti daudz un reizēm pāri par saviem spēkiem un pārdeg, bet ir nepieciešami ļoti strateģisks skatījums uz investīcijām augstākajā izglītībā un starptautiskajā sadarbībā. Proti, vai mēs varam teikt, ka varbūt šeit līdz galam nu, tie, kuri var lemt par šīm investīcijām šeit Latvijā, nenovērtē to, ka patiesībā pēc mūsu gudrajiem prātiem, nu, es nezinu, es drīkstu teikt, stāv rindā tās citas pasaules valstis? Protams, par talantiem un par cilvēkiem, kuri ir spējīgi radīt zināšanas un spējīgi radīt arī jaunus teorētiskus skatījumus, skaidrs, ka par šiem cilvēkiem sacenšas. Un es varu tikai apbrīnot panākumus pēdējo gadu laikā, ko ir panākuši Latvijas cilvēki un Latvijas pētnieki pie tik mazām algām un pie tik maza atbalsta pētniecībai un attiecībā uz sadarbību ar vai tie būtu ārzemju speciālisti vai arī diasporas cilvēki ārzemēs, ir jau samērā labi soļi tie eksperti no izglītības un zinātnes ministrijas puses, īpaši no ārlietu ministrijas ir ļoti aktīva un tālredzīga rīcība. Tomēr mums ir jāsaprot, kur mēs atrodamies, un ka mēs esam maza valsts, mums ir jābūt strateģiskai, vīzijai par to, kā mēs sadarbosimies, jo vienkārši paņemt cilvēku, teiksim, no Londonas vai no Ņujorkas un iesaistīt kādā mazā projektā, nu, tas nav ilgtspējīgi. Un kas tad būtu jūsuprāt ilgtspējīgi? Tad investīcijas, stratēģija, vēl? Jā, kopēju diplomu programmas, tad visa veida birokrātija, kas arī ir Latvijā ļoti smagnēja, salīdzinot, teiksim, ar daudzām citām Rietumu Eiropas valstīm, attiecībā uz pētniecību arī ir jāpārskata ar mērķi, kā tā var palīdzēt Latvijai attīstīties. Mēs noteikti varam izveidot daudz draudzīgākas šīs birokrātiskās sistēmas. Tālāk principus, kādiem cilvēki no ārzemēm iesaistās, liela daļa no tiem, kuri strādā augstākās izglītības iestādēs ārzemēs, ir vai nu pilna darba vai pilna laika vai kā citādi konkrēti piesaistīt pētniecības institūtam. Un ir nepieciešama mehānismi, kas ļauj vispār iesaistīties sadarbībā ar Latviju. Tad arī kopējas programmas, piemēram, kā piesaistīti profesori vai piesaistīti lektori, tas būtu tās sistēmiskās lietas, ko mēs varam darīt. Paldies, Aija, cerams, ka jūs sadzirdēji tieši tāpat, kā šodien mūs sadzirdēju, lai jums ir veiksmīgi atlikusī diena, Aijai. Paldies Aijai, ar kur mēs sazinājāmies Londonā. Ir kas piebilstams tam, ko Aija sacīja? Es varētu tieši par šīm praktiskajām lietām, ko Aija arī minēja par birokrātiju, jo tas tiešām pārceļoties no ārzemēm un sākot strādāt Latvijā, no sākuma tas liekas smieklīgi, pēc tam tas ir kaitinoši un pēc tam jau tas ir līdz izmisumam pie visiem tiem papīra kalniem, kur tu apstājies tad, kad ir jāapraksta katrs komandējums, katrs pirkums, katrs brauciens uz konferences. Tās ir nebeidzamas stundas, kas tiek pavadītas, lai tiktu cauri šim te birokrātijas slogam. Un tur pilnīgi noteikti kaut kas ir jāmaina, jo tas nav. Mūsdienās tā arī zinātnē vidi, viņa ir ļoti dinamiska un ļoti radoša. Mēs vienkārši netiekam līdzi, mums jāierēķina kaut kāds procents, ko mēs atrausim zinātnē, lai vienkārši nodarbotos ar šo papīru darbu. Es dzirdu vairākas paralēles ar uzņēmējdarbību, jo
Nu, līdzīgi arī, tā kā mēs mēģinām attīstīt uzņēmējdarbību ar vairākiem balss instrumentiem, tad ir tādi instrumenti, kur uzņēmēji saka, es tā nauda it kā ir par brīvu, bet tas laiks sanāk tik dārgi maksāts, ka man pats šito nevajag. Un, nu, es domāju, tas viss nāk no 90. Gadiem, kad katru valsts santīmu mēģināja kāds kaut kur izsaimniekot, bet nu, laiki sāk mainīties, vai ne? Un es domāju, ka tā arī vajadzētu mainīties tajā attieksmē. Bet tas ir arī tas, ko Baiba jūs nu, pētījumā esat nu, tādu viens no secinājumiem, ka ir jāveido šī pievilcīgā zinātnes sistēma Latvijā. Nu, skaidrs, ka tā birokrātija visticamāk pievilcīgajā sistēmā neietilps, bet ko jūs redzat kā pievilcīgi? Nu, kas ir tas, kā mums? Šī birokrātija veidojas no neusticēšanās cilvēkiem, un tā ir tā lieta, kas ir jāmaina mums paradigmas līmenī. Mums ir jāuzticās citiem. Jā, ir iespējams, ka kāds no šiem minētajiem uzņēmējiem vai zinātniekiem vai vispār jeb kāds var izdarīt kaut ko, kas nebūtu īsti ētiski un korekti. Tā notiek jebkur pasaulē, bet mums ir jāuzticās visiem pārējiem un jāļauj viņiem kārtīgi, godīgi darīt viņu darbu ar labākiem rezultātiem. Ļotiski, jā, neliels procents būs, bet tas viennozīmīgi ir tā vērts, jo iegūst pilnīgi visi. Tas, ko jūs Ieva jau iepriekš runājot, pieminējāt par šo apziņošanu, un tas ir arī tas, kas pētījumā parādījās par šo tīklojumu, jūs jau Baiba nedaudz ieskicējāt, nu, ka ir šie personīgie kontakti un ka ir tas tīklojums ir, bet tas varētu būt vēl spēcīgāks. Tas ir arī tas, pie kā ir jāstrādā, nu, ka lai šī saziņa nav tā, ka cilvēkam ar cilvēku vai starp mazām grupiņām. Nē, nu, saziņa vienmēr būs cilvēkam ar cilvēku. Jautājums ir, kā to saziņas tīklu padarīt plašu. Un no tās saziņas aiziet līdz reālām kopīgām darbībām, vai tie ir kopīgi projekti, vai tie ir kopīgi raksti, jo kamēr tā ir jauka pārunāšanās, mēs varam runāt, cik mēs gribam no tā, nu, teiksim, tas sniegums jau zinātnē sevišķi nemainīsies, svarīgi ir tas, ka mums ir kāja arī uztvēra instrumenti, kas ļauj to sadarbību veikt, vai tas ir atbalsts kopīgu rakstu rakstīšanai, vai tas ir lielāks atbalsts vai mērķēts atbalsts nu, šai mobilitātei un sadarbības projektiem, kas ir ļoti būtiski, jo mums ir ļoti liels smadzeņu resursu ārvalstīs, un tas, kad Latvijā esošiem doktori puse ir virs 50, ja, un diasporā ir varbūt otrādi, ja, nu, tie jaunie ir ļoti daudz ārvalstīs. Ja, es arī teiktu, ka ir ļoti svarīgi, lai pēc iespējas, tur, kur tas ir iespējams, no zinātniskiem pētījumiem pēc tam tiktu radīt arī komercializējami produktu vai pakalpojumi. Tāpēc ļoti svarīgi, lai tas, kas ir iesācis, piemēram, kā komercializācijas reaktors, spētu, nu, tiešām tā investīcija ļoti burtiski atmaksātos vai nu zinātniekam pašam kļūstot par uzņēmēju vai arī piedaloties uzņēmēju komandā vai, teiksim, patentējot savu izgudrojumu vai atklājumu vai pētījumu rezultātus. Tā kā, jo tātad tajā reizē mēs arī, nu, kā jau teicu, mēs redzam atdevi. Kad tas viss iesākās laboratorijā, bet tagad no tā ir uzņēmums un pēc tam tam ir darba vietas. Un tas savukārt rada atkal jaunu augsni nākamajam zinātniekam, kurš var braukt un pētīt tajā uzņēmumā tālāk, lai tā nav arī tikai, teiksim, nu, valsts nu, sektora lieta. Tas jautājums par to, kad tu vispār esi zinātnieks un kad tu neesi, varbūt? Jā, es gribu arī par šo, kad esi zinātnieks, kad neesi, bet es gribēju par to birokrātiju. Zināt, man liekas, ka tā traģēdija ir nevis tas, ka cilvēki neusticas, bet ka viņiem ir viena alga. Jo tie, kas ir birokrāti, viņi paņem, un viņš tiešām viņam skatās, piemēram, uz mūsu raidījumu vadītāju, viņš nejūt ne uzticību, ne neusticību. Bet viņam pēc ķeksīša ir jānoprasa, lai viņa iesniedz par to tik, par šito čeku tādu paskaidrojumu, par to tādu, un viņš ar dziļu vienaldzību izturās pret šo papīru kaudzi, pilnīgi neiegu, nu, bez nekādām emocijām pret iesniedzēju. Ja būtu kaut kāds cilvēciskais moments, nu, viņš, piemēram, sakautrētos un teikt, tak, Dievs, kā gan es jums varu prasīt, tur tik smieklīgas lietas, nu, skaidrs, ņemiet, brauciet, lūdzu, rekur, pieņemu jūsu atskaiti. Man liekas, ka tā birokrātijas sistēma ar to ir šausmīga, ka viņa sevi izveido, viņa sevi tur, un viņa no, pati no sevis barojās. Un tur ar cilvēciskumu tiešām ir ļoti maz sakara, bet tas ir stāsts par valsts politiku, un ja valsts šādu birokrātiju atbalsta, tad tā ir traģēdija. Un par to iespējām, kādas varētu būt tas viens modelis, ko piemēram, mēs arī, nu, nevis piekopjam, bet, nu, kas reāli funkcionē, tie ir
jauno studentu, rezidentu un arī jaunāku ārstu braukšana pieredzes braucienos uz klinikām. Un man liekas, ka televīzijā bija ļoti patīkami redzēt, ka mūsu mikrocirurgs Jānis Zariņš bija panorāmas pārraidē un pieminēja to, ka viņš šo metodi, kura ir izglābusi cilvēkam, padarījis viņa dzīvi labāku, to ir apguvis savā Somijas brauciena, pieredzes braucienā. Un tāpēc tai sistēmai, kad ir iespēja doties un mācīties un stažēties, ir jābūt sistēmai nevis individuāliem gadījumiem, bet valsts sistēmai visās augstskolās, visās lielajās klīnikās, rotācijas kārtībā katram ir kaut kādā laika periodā jādodās, lai mazliet izveidinātu galvu, jo jāsaka, ka nu var vienu dīķi kustināt, cik gribt, viņš par jūru netaps. Mēs ļoti palēnām tuvojamies raidījuma noslēgumam, un tad raidījuma noslēgumā es katram došu no jums vārdu, lai jūs pateikt pirmkārt, kas ir tas ļoti svarīgais, ko mēs neparunājam šai laikā, un otrkārt, nu kas ir tas, kādi jūs redzat to Latvijas un latviešu zinātnes vidi pēc, nu es nezinu, cik termiņā, 10 gadi, tas ir tāds normāls laika griezns, lai par to runātu. Nu, pēc gada droši vien nav jēgas par to runāt, bet nu, runājam par 10 gadiem. Baiba, nu, no, iekļaujot arī pētījuma pārdomas un secinājumus. Nu, ideālajā variantā es gribētu redzēt intensīvāk šo pārobežu sadarbību un arī pārobežu mobilitāti, lai tie, kas strādā Latvijā, var biežāk un arī uz ilgāku periodu aizbraukt uz ārvalstīm un otrādi tie, kas strādā zinātnē ārvalstīs, varētu ilgāku laiku uzturēties arī šeit. Droši vien tad Ieva uzreiz. Par lietām, ko mēs nepārunājām, ir tas, ka zinātne, jebkurš mūsu izgudrojas, jebkur lieta, ko mēs šobrīd lietojam, sākās ar fundamentālo zinātni. Tas sākas ar kaut ko tādu, kas absolūti nav pielietojams, kas uzņēmējiem liktu saraukt uzacis un nebūtu saprotams, bet tas ir jādara, jo tikai tā mēs izejam pie kaut kā tiešām ļoti nopietni, un tas ir tas mūsu ceļš uz Nobela prēmiju. Un tā lieta, kas mums ir pašiem jāsaprot, ka ieguldījums zinātnē, tas nav kaut kādiem viņiem zinātniekiem, tas ir priekš mums, mūsu bērniem, lai mēs dzīvotu labāk. Un kādi jūs redzat, nu pēc tiem 10 gadiem vidi šeit? Es redzu labāk, jo šobrīd es tiešām redzu valdības līmenī ļoti lielu atbalstu pārmaiņām, tam, ka nauda tiks vairāk ieguldīta, un ka viņi nevis tikai vienkārši tiks ieguldīta, bet ieguldīta prasot rezultātu, zinātnisko rezultātu, kas ir papildus ienesta nauda valstī, kas ir papildus sadarbība ar uzņēmējiem, kas ir papildus zinātniskais rezultāts. Tas ir ļoti cerīgi, ja tas tiešām izdosies, pēc 10 gadiem būs daudz, daudz labāk. Inta? Es domāju, ka pēc 10 gadiem pilnīgi noteikti būs vēl labāk, jo tagad, atgriežoties pēc 10 gadiem, es patiesībā redzu ļoti lielu progresu. Lietas mainās, lietas attīstās, mainās cilvēku attieksme. Jā, joprojām šis birokrātijas sloks ir ļoti smags, un varbūt kas joprojām pieklibotāji tāda ļoti mērķtiecīga strateģiska plānošana šai attīstībai, jo mums tomēr ir ierobežoti resursi, un tā būs vienmēr, tāpēc mēs esam ļoti maza valsts. Un mēs nevaram nosekt visu, mums jāizvēl šīs strateģiskās nišas, ko mēs varam piedāvāt sadarbības projektos, lai mēs kļūtu neaizstājam, lai mēs varētu sevi pārdot. Un tomēr resursu ir, es saprotu. Jā, bet mums jāizdomā, kurā līmenī un kurā virzienā mēs vēlamies attīstīties, jo visu mēs nosekt nevarēsim. Kamena? Tas, ko es nepateicu, man bija jānodod sveiciens klausītājiem no Latviešu studentu un pētnieku apvienības apvienotajā karalistē, un jāpasaka, ka 24. aprīlī viņi organizē konferenci, uz kuru ir laipni visi gaidīti un aicināti, un viņu vīzija ir, ka tiešām šai vēlmei no Latvijas puses ir jābūt izteiktākai, un šo konferenci tāpēc viņi arī aicina Latvijas puses pārstāvis, lai, kā lai saka, šīs saiknes stiprināt, un par tiem 10 gadiem es ļoti ceru, un es gribu redzēt, ka viss notiek labāk, bet man liekas, tad ir jāsāk darīt jau vakar. Es teiktu arī 10 gadu griezumā, kas mums ir vajadzīgs, ir strateģiska vīzija. Latvija nevar būt vienkārši zinātnes lielvalsts. Ir jāzina, kas ir tas, ko mēs varam pienest. Līdzīgi tāpat kā uzņēmēja darbībā. Latvija būs dronu lielvalsts, Latvija būs mākslīgā intelekta lielvalsts, nu, teiksim, jauno tehnoloģiju attīstībā. Jo no tā arī izrietēs tas, kādas izvēles pieņems tie studenti, kas šobrīd vispār domā par ko, to, nu, par ko darīt tālāk. Bet tas tālāk. Ir atkal ārkārtīgi sarežģīti, jo katrs jau grib to deķīt pavilkt uz savu pusi. Mēs gribam būt gan mākslīgā intelekta, gan dronu.
Jā, bet ir tādas lietas, ka mēs redzam, viņas Latvijā jau attīstās, un ir nozeres, kuras ir, nu, jau ir iedzīvojušās ļoti labi, un tām bieži vien ir arī, teiksim, diezgan vēsturiskas saknes. Es neesmu par to, lai valsts tagad pateiktu, okay, mežrūpniecība būs, bet metāla apstrāde nebūs. Tas parasti nebeidzās labi, bet ir tāda strateģiska vīzija, ko mēs tomēr varam kaut kā virzīt to galveno attīstības. Un noslēdzot šo sarunu, netieši mūsu sarunā iesaistīsies Latviešu ārstu un zobārstu apvienības vadītājs Uģis Gruntmanis, vēlreiz ar fragmentu no filmas 70 gadu jubilejai par godu apvienībai. Es domāju, tas, ja šī apvienība vēl pastāvētu 70 gadus, tad mans novēlējums, protams, ir mazāk dalīt mēs latvieši šeit, jūs latvieši tur, bet kad notiktu vairāk šī simbioze un mēs izmantot šo simbiozi, meklēt šo simbiozi, tā kā mans novēlējums, strādāsim kopā, darbosimies kopā, tā mēs tikai kļūsim stiprāki. Un es domāju, ka šodien studijas viesi noteikti piekritīs tam, ka mums varbūt jābeidz dalīt mēs, jūs, tur un jāmēģina visiem skatīties vienā virzienā, bet es neko nevaru izdarīt tas, ko es tagad ziņošu, diemžēl vai par laimi, es nezinu, bet attieksies uz tiem, kuri ir tur, kaut gan zinot, ka robežas pārkāpt ir ārkārtīgi viegli, tad iespējams arī kāds no jums var nokļūt uz tiem pasākumiem, kas notiks visā pasaulē latviešiem. Es ieskicēšu tikai būtiskākos. Nākamajā sestdienā 16. martā Lielbritānijā Pīterboro notiks izglītojoši praktisks seminārs diasporas skolotājiem un brīvprātīgajiem. Savukārt Austrālijā tajā dienā būs Adelaides Latviešu skolas gadskārtējā pilnsapulce. Vācijā Minhenē šogad pirmo reizi notiek īpašs pasākums Baltijas filmu dienas Minhenē un būs noskatāms vairākas latviešu filmas, tostarp arī filmu Es esmu šeit un Sapņu komanda 1930. Bet savukārt tiem, kuri ir tūmā Austrijai, proti Vīnei, vai varbūt Luksemburgai, vai varbūt Budapeštai, tad izmantojiet vairākas brīnišķīgas iespējas tikties ar pasaules slavu guvušajiem Ivetu Apkalnu un Marisu Jansonu. Notikumu un kultūras aktualitāšu kalendārs plašākā klāstā ir pieejams portālā latvieši.com. Paldies par šodienas sarunu, es saku Latvijas jauno zinātnieku apvienības valdes priekšsēdētājai Ievai Siliņai, paldies hidrobioloģijai Intai Dimantai Deimantovičai, paldies es arī saku Kamenai Kaidakai Latviešu ārstu un zobārstu apvienības biroja vadītājai, paldies arī Baibai Belai no Latvijas universitātes un, protams, paldies arī Jānim Krēlim, portāla yourmove.lv dibinātājiem un vadītājiem. Paldies arī jums, klausītāji un skatītāji. Es atgādinu, ka sekot mums jūs varat Latvijas Radio 1 Facebook profilā. Mēs, protams, arī gaidām jūsu vēstules un ierosinājumus. Mūsu e-pasta adrese ir globalais@latvijasradio.lv un radījumu jūs varat noskatīties jebkurā brīdī, jebkurā dienas laikā Latvijas Radio 1 mājaslapā, arī portālā latvieši.com un klausieties arī mūsu atkārtojumā Latvijas Radio 1 svētdien 2:05 dienā, lai jauka atlikusī dienas daļa un tiekamies jau pēc nedēļas atā. Lai kur mēs būtu? Lai kur mēs būtu? Lai kur mēs būtu? Lai kur mēs būtu? Tie esam mēs. Tie esam mēs. Mēs. Tie esam mēs. Mēs. Tas ir par mums. Tas ir par mums. Tas ir par mums. Globālais latvietis. 21. gadsimts.